Ieklausīsimies vārdos no svētajiem rakstiem no Jeremijas grāmatas 33. Nodaļas. Redzi, nāks dienas, saka kungs, kad es piepildīšu solījumu, ko teicu Izraēla namam un Jūdas namam. Tanīs dienās, tanī laikā es taisnībā izdiedzēšu Dāvidam atvasi. Viņš darīs uz zemes tiesu un taisnību. Tanīs dienās tiks glābta Jūda un Jeruzāleme dzīvos drošībā, un viņa vārdu sauks kungs mūsu taisnība. Tie ir svēto rakstu vārdi. Paviršam vērotājam, ieklausoties baznīcas sludinātajā vēstī, var rasties pārliecība, ka pastāv kāda problēma, kuras risinājumu tā cenšas cilvēkiem piedāvāt. Ir kāda fundamentāla, eksistenciāla problēma, kas skar visus cilvēkus, bet mums tā ir risinājums. Kas tā ir par problēmu? Paviršam vērotājam, ieklausoties baznīcas vēstī, varētu arī rasties pārliecība, ka nekādas problēmas patiesībā nav. Beigu beigās vai tad tā arī nav visa evaņģēlija galvenā ziņa, ka cilvēkam būt ir labi un Dievs ir kopā ar ikvienu. Tā tad problēmu nav. Tad ir vai nav. Par to mazliet padomāsim šajā sestdienas vakarā. Bet vispirms atgādināsim viens otram dažas svarīgas patiesības. Piemēram, to, ka Dievs nav kāda pār visu esošo augstāku būtne, kura kaut kur taipus visa izplatījuma sēž kādā tronī. Augstu tronī pār visu pasauli sēdošu Dievs, nu diena nav tā labākā un saprotamākā un arī akceptējamākā līdzība, ar kuru Dievu izprast. Bet runāšana par Dievu, kas ir kā dzīves dziļums vai esības noslēpums vai patiesība, iespējams, intuitīvi mums katram ir nedaudz tuvāk un saprotamāk valoda. Bet cilvēks ir šī Dieva bērns, kas nozīmē, ka mūsu esības dziļumos mēs esam vienoti ar Dievu, mēs un Dievs tur savijas kopā kā kaut kas neatdalāms un neatšķirams. Bet ja tas ir tā, ka mēs esam nedalāmi vienoti ar Dievu, tad kur tad ir problēma? Tad taču nekas un neviens uz šīs pasaules nevarētu mums nenieka nodarīt. Nekas mums nevarētu biedēt un satraukt, nekas mums nevarētu dzīt izmisumā, un arī mūsu starpā tad nevajadzētu būt nekādām problēmām, tāpat kā nekādu problēmu nav Dievā pašā, starp tēvu un dēvu un svēto garu, nav nekāda problēma, jo viņi ir nedavām vienot viens ar otru. Ja Dievs ir mīlestība, un šī mīlestība ir katrā cilvēkā, tad taču visām problēmām vajadzētu izgaist kā miglai saulei austot. Taču mēs labi zinām, ka tas tā nav. Mums atviek tikai paskatīties spogulī vai pa logu vai savos līdznēsāmajos ekrānos, un tūdaļ mēs sastopamies ar daudz un dažādām problēmām. Problēma ir, ka mēs esam ne tikai tīrā un skaidrā mīlestība mūsu dziļumos. Problēma ir, ka mēs neesam brīvi no bailēm, niknuma, naida. Problēma ir, ka mums cilvēkiem acīm redzam ir ārkārtīgi lielas grūtības dzīvot mierā un saskaņā vienam ar otru un ar sevi un rūpēties, vai arī citiem iet tikpat labi kā mums pašiem. Kāpēc gan tas tā ir, ja jau mēs visi esam Dieva bērni? Kāpēc mūsu lielajā ģimenē, Dieva ģimenē, ir tik daudz problēmu? Bībele un kristīgā tradīcija uz šo jautājumu sniedz ļoti skaidru atbildi. Mūsos un starp mums un mūsu starpā ar Dievu atrodas kaut kas, kas padara visu to ārkārtīgi grūti un komplicēti, un tā nosaukums ir grēks. Tikai, lai šodien patiesi to saprastu, kas ar to ir domāts, vispirms mums ir ātri jāizmirst viss, kas mums ar šo vārdu asociējas,
Jo ļoti bieži tam, kādā veidā mēs šo vārdu lietojam šodien, ar šī jēdziena sākotnējo nozīmi nav daudz saistību. Tas, kas ir domāts ar vārdu grēks, ir gauži vienkārša lieta. Tā ir šķiršanās, nošķiršanās, atdalīšanās, sadalīšanās. Kad tas, kas sākotnēji bija kā viens, sadavās divos vai vairākos, viens otram pretī stāvošos, viens otru nemīlošos, viens otru nesaprotošos, nedzirdošos, nerespektējošos, mēs vairs neesam vienot arī ar Dievu, mēs esam atšķirti no viņa. Un tā ir arī pavisam klasiska izpratne par to, ko šis vārds grēks nozīmē. Ko latviski, kā mēs iespējams to zinām, var iztulkot arī kā netrāpīt mērķi. Netrāpīt mērķi. Ja iepriekš tas bija gauži vienkārši, jo loks un būta bija viens veselums, tur nevajadzēja daudz pūļu, jo gan lokam, gan būtai bija absolūti skaidrs viņu uzdevums un jēga, tie darbojās komandās saskaņot, trāpīja mērķi, tad tagad loks un būta ir atšķirti viens no otra. Tie savā starpā cīnās, viens otru nesaprot, neizprot un nemaz vairs neatcerās, ka vispār ir kāds viņiem abiem kopīgs uzdevums un jēga. Viņi vairs nemaz nekalpo tam, lai vispār kaut kādā mērķī trāpītu. Un tā ir tā mūsu realitāte. Mēs izdzīvojam realitāti kā viens no otra nošķirt, izolēt indivīdi, kuri no sākotnējās vienotības ar visu ir atkrituši sašķeltībā un atšķirtībā. Realitāte ir polarizēta, jo absolūti visam, ko mēs apzināmies, pretī stāv kāds pretstats. Ja ir balts, tad ir jābūt melnam. Ja ir godīgums, tad pretī jābūt negodīgumam, ja ir patiesība, tad pretī jābūt nepatiesībai, mēs dzīvojam pretstatu pasaulē un domājam, ka spēsim to padarīt labāku, kad visus pretstatus uzvarēsim, kad mēs būsim godīgi, kad mēs izkaudīsim negodīgumu. Mēs tiešām domājam, ka mēs būsim labi tad, kad izkaudīsim visu slikto un būsim patiesi, kad izkaudīsim visu nepatiesību. Šī pretstatu pasaule mums šķiet vienīgā, jo tas ir, kā mēs realitāti uztveram. Cilvēks stāv pretī cilvēkam, cilvēks stāv pretī Dievam, pretī sev, pretī liktenim, pretī nāvei, viss pretī visam, krustām šķērsām, tā ir kā tādā šaurā, vienāds nozīmes ceļu krustojumā no visām četrām pusēm būtu sabraukušas automašīnas. Šo stāvokli mēs arī neesam katrs radījuši savā dzīvē pats, nu kaut kā tā apzināti, izšķiroties par šādu pieeju realitātei un dzīvei. Tā nav tā, ka mūsu personiskā vaina, ka ir tā, kā tas ir. Tieši tāpēc, ka tas tā nav, mēs arī šo stāvokli nevaram tādā vienkāršā veidā mainīt, nu tādā veidā, kādā mēs piemēram cenšamies to mainīt, kad mēs sākam apkarot vienu no šiem pretstatiem sevī vai citos vai pasaulē. Tas, ko Bībele saprot ar grēku, ar šo atšķirtību, sašķelšanos, tam nav sākotnēji liela saistība ar kādu kļūdainu izturēšanos vai ar kādu vainu vai ar kādu nepareizu uzvedību, ko varētu mainīt ar nožēlu vai uzvedību koriģējošiem pasākumiem. Tajā, ka zābaki ir divi un nevis viens. Īsti neko darīt nevar. Un mainīt arī nē. Jo redziet, jebkas, ko mēs gribētu paši darīt, vai mums tomēr būtu viens zābaks, nu, vai mūsu kājas varētu iztikt ar vienu zābaku, nu, visas tās lietas parasti beigtos ļoti sāpīgi un nejēcīgi, jo mēs neko nevaram izdarīt, lai mēs nonāktu pie viena. Mēs nespējam tikt galā ar šo sašķeltību un atšķirtību. Mums ir divas kājas un divi zābaki,
Mums ir ieelpa un izelpa, nomoc un miegs, mēs acis atveram un mēs acis aizveram, un tas notiek pats no sevis, mēs to nespējam mainīt, tas pieder pie mūsu eksistences. Un šajā realitātē, kuru mēs pazīstam, tas tā vienmēr ir bijis, nav bijis kaut kā citādāk. Tad, ko problēma nav, ir kā ir, un neko mainīt nevaram. Tā ir taisnība, ka šī sašķautība ir daļa no mūsu eksistences. Tā atspoguļojās visā realitātē, mēs dzīvojam pretstat pasaulē, starp šiem pretstatiem notiek nemitīga cīņa par izdzīvošanu, mēs esam ierobežoti, esam iesprostoti trīs vai labākā gadījumā četrās dimensijās, mēs nekad neesam vienotībā ar visu, nekad neesam viens veselums. Un tomēr, mēs apgalvojam un ticam, ka cilvēks savā dziļākajā būtībā ir vienots ar Dievu. Mēs sakam, piemēram, ka cilvēks atstājot šo dzīvi nonāk pie Dieva. Tā ir taisnība. Starp citu, pavisam drīz latviski iznāks bieži manis pieminētā Ketvīnas Dauvingas Singas grāmata ar nosaukumu Uz nāves sliekšņa. Kur viņa kā cilvēks, kurš gadiem ilgi ir strādājusi ar mirstošiem pacietiem, apraksta savus vērojumus, kādā veidā šī savienošanās ar Dievu notiek. Un tas, ko viņa raksta, ir tik skaidri, tik pārliecinoši, tik nesafantazēti, tik pierādāmi, patiešām radot drošu ticību un zināšanu, ka šāda vienotība patiešām pastāv. Tā ir iespējama, tā ir klātesoša katrā cilvēkā, kaut gan vēl gan drīz it nekas par to neliecina. Vai arī grēks, šīs sašķeltība, šīs pretstatu savijums, kā tāds audzējs ir savijis visu, caurviņas visu. Un visi mūsu pūviņi to fundamentāli mainīt nav nekad vainagojušies ar panākumiem. Tomēr vienmēr visos laikmetos ir bijuši cilvēki, līdzīgi kā mans pieminētā grāmatas autora, kas ir liecinājuši, ka šī vienotība, ir iespējama, jo ir to pieredzējuši vai piedzīvojuši paši. Apgaismības brīžos, piedzīvojot mistisku pieredzi, it kā tu savienotos ar visu, kas ir, it kā tu kļūtu visa neatdalāma daļa, nu šādus zipšņus brīžus ir piedzīvojuši neskaitām cilvēki. Dažus no viņiem mēs saucam par svētajiem, Citi patur šīs pieredzes pie sevis, jo tās izteikti vārdos ir ļoti grūti šos zipšņus, šīs pieredzes. Un es domāju, ka tas ir, kāpēc Kristus ir mūsu ticības centrs un atsvēga. Jo viņš šajā pieredzē, kas mums ir kā zipšņi, viņš atradās dabiski un nepārtraukti. Viss, ko viņš teica, darīja un domāja, nāc no šīs vienotības ar tēvu pieredzes, par ko jau īpaši raksta Jāņa evaņģēlijs. Tieši tas padara Jēzu tik ievērojamu, tik īpašu, tik atšķirīgu un reizē mūsinošu un neizprotamu, jo viņš nedzīvo pretstatu pasaulē, viņa realitāte atšķiras. Tāpēc arī vairākumam tiešām Jēzus ir ļoti biedējošs un mūsinošs, jo mūsu realitāte atšķiras no viņējās. Un tāpēc arī cilvēki, kuri šīs pieredzes pazīst kaut vai vien kā zipšņus, bet ļoti pārliecinošus zipšņus, arī mums nerad vieša aizdomas. Un mēs apšaubam viņu veselības stāvokli vai ierindojam vienkārši dīvaiņu kategorijā. Mūsu pamat pieredze ir, ka esam šķirti viens no otra. Tā ir tā mūsu ticība. Ka mums ir kaut kā jāizdzīvo šajā pamatā naidīgajā mums pasaulē, jānodrošinās, jānocietinās, jāizsargājās pret citiem, jo šeit taču katrs sev tik vien ir tas tuvākais. Mīlestība, par ko tik skaisti runājam, tā ir izņēmums. Un realitātei tā ir, jo tā taču attiecās tikai uz ļoti šauru mūsu dzīves daļu. Nu tur, kur gandrīz vairs neviens mūs neredz, kur beidzot mēs esam aiz savām drošajām sienām, kur neviens mūs neapdraud,
kur neviens ar mums nekonkurē, nu tur mēs varam atļauties mazliet viens otru mīlēt. Bet citādi, mēs strikti nošķiram mūsu dzīvi no mīlestības, mūsu darbu no mīlestības, mūsu biznesu no mīlestības, mūsu ikdienu no mīlestības. Mīlestība nu nepavisam nav tā metoda un pieeja, ko mēs izmantot ikdienā no 8:30 līdz vēlam vakaram, līdz pārodamies no darba. Un bieži vien to neizmantojam vispār, it īpaši pret sevi. Mēs rezervējam mīlestību atsevišķiem skaistiem brīžiem, tā tiešām daudziem mums ir kā tāda, kā tāds mistiskās pieredzes zipsnes, nu ļoti pārliecinošs, bet tomēr zipsnes. Kam nav realitāte īsti sakara ar šo pretstatu realitāti. Ja varbūt patiešām tā ir, ka mūsu iekšējā būtība, mūsu dziļākā patība, mūsu iekšpuses kodols ir kā mīlestība, bet vienlaikus arī kaut kas tāds, ar ko mēs ikdienā patiešām maz rēķinamies. Bībeles vēsts ir, ka ne tikai kāds mūsos neatrodams centrs un kodols ir kā mīlestība, bet mēs paši esam mīlestība. Mēs viss, kas mēs katrs esam. Mums patiesā būtība ir mīlestība, un tajā mēs esam vienoti ar Dievu. Un absolūti ar visiem cilvēkiem, un ar visu radību, un visu realitāti. Tātad problēma tomēr ir. Mēs piedzīvojam sevi kā no visa atšķirtus individus un ignorējam vai tikpat kā nemaz nelietojam vai tikai ļoti rezervēti lietojam to, kas mēs patiesībā esam. Un tas ir visa ļaunuma sakne. Jo, ja mēs redzam pasauli un realitāti sašķeltu un visam ir kāds pretstats, tad neviens cilvēks nav un nevar būt pavisam labs, jo viņā ir arī ļaunums. Bet tas arī nozīmē, ka neviens cilvēks nevar būt pavisam ļauns, jo viņā ir arī kaut kas labs. Pretstatu pasaule nebūtu nav tikai sliktā ziņa. Arī Dievs, arī mēs tā viņu redzam sašķeltu, jo šis audzējs ir caurauds visu mūsu esību. Loks un būte ir zaudējuši savu vienotību, nespēja vairs trāpīt mērķī, jo tie vairs nespēja saskaņot ne mazāko kustību, kur nevēl fokusēties uz mērķi. Mērķis ir aizmirsts. Loks un būte tagad cenšas katrs izdzīvot, katrs par sevi. Un, kad mēs tā vizualizējam, tad ko nu katrs no viņiem dara, lai izdzīvot, un to pat bēl iedomāties, loks un būta. Bet tā labā ziņa ir, ka mūsu būtībā mēs joprojām esam tie paši, vai citiem vārdiem, loks un būta joprojām ir loks un būta. Viņi nav mainījuši savu būtību. Cilvēks ir cilvēks, vai arī viņš ir atkritis no savas cilvēcības, no vienotības ar visu, bet viņš ir joprojām cilvēks. Tikai aizmirst savu mērķi un ka tāds vispār eksistē. Tā kā dziļākajā būtībā problēma nav. Dievu un cilvēku starpā nav nekāda problēma. Un tāpēc jau arī Bībelē mēs sastopam tik daudz brīnišķīgu un iedrošinošu vārdu, ka Dievam par mums ir miera domas, ka viņš mums dāvā nākotnes cerību, ka viņš mūs izglābs, ka viņš nāks, ka nedz nāve, nedz eņģeļi, nedz neredzami spēki, nedz nākotne, nedz tagatne. Nu nekas visā realitātē nevar mūs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Jēzū, kā saka Pāvils. Un ir ļoti daudz šādu izteicienu, jo no Dieva puses nekādas problēmas nav. Viņš ir vienots ar mums, viņš absolūti mūs mīl, viņš nav ne no viena novērsies, viņš negrasās nevienu sodīt, viņš ir tīrā, skaidrā, absolūtā mīlestība, kurai nav pretstata. Viņš aicina mūs izlīgt ar sevi, ar viņu, ar cilvēkiem, bet pats viņš ir vienmēr bijis ar mums izlīdzis. Jo, piemēram, ievērosim, ka pat ēdens dārs notikumā, kuru mēs dēvējam par grēkā krišanu, Dievs nenāk ar kādiem pārmetumiem.
Viņš nāk ar aicinājumu domāt, reflektēt par to, kas notic. Viņš jautā Ādamu, kur tu esi? Vai tu redzi, kur tu esi? Patiesībā tas ir aicinājums apzināties atkal šo vienotību ar Dievu, ar Ievu un atgriezties atpakaļ no šī pretstatos sašķautā redzējuma, ka Dievam ir kaut kas pret cilvēku, cilvēkiem kaut kas pret otru. Patiešām tikai ticība var mūs glābt. Šī ticība, šī apzināšanās, šī zināšana, šī uzticēšanās. Jo Dievs neredz atšķirības starp taisno un netaisno, labo un ļauno. Mēs lasam mīliet savus ienaidniekus, lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulē uzvaikt par ļauniem un labiem un lietumu vīt par taisniem un netaisniem. Jēzus to saka kalna runā. Tās ir mūsu kategorijas, tie ir mūsu pretstati. Šāds Dievs ne no šīs pasaules patiešām nav viegu panesams. Kaut kādā ziņā tiešām tā ir, ka tā sajūta ir, ka viņam ir katru gadu jānāk no jauna, jo viņš vienmēr kaut kur izzūd, kaut kā mēs viņu pazaudējam. Patiešām no šāda Dieva, kas nāk ne no šīs pasaules, kurš dzīvo pilnīgi ar citu izjūtu, ja tā var sacīt, no viņa tiešām rodās vēlme pasvaipties kā Ādamam. Jo viņš nenostājās nevienā pusē, viņam vispār nav nekādu pušu, un kas ir pats trakākais, viņš nenostājās mūsu pusē. Viņš atsakās būt ierocis un instruments mūsu rokās pret citiem. Un varbūt tie ir tie brīži, kad grēks triumfē visvairāk. Ja loks un būta rod vienotību tajā, ka ir jāpavēršas nevis pretī mērķim, bet pret citiem, ka rodās šī grēkā un precetos balstītā vienotība, ka mums ir jānomērķē uz citiem, uz to, kas ir mans pretstats, uz to, kas ir manas pārliecības pretstats, vai manas ticības pretstats, vai mana viedokļa pretstats, vai manas politikas pretstats, manu interešu pretstats. Taču mīliet savus pretstatus. Tikai tā mēs varam apzināties sevi kā Dieva bērnus, jo katrs mans pretstats ir mans brālis un mana māsa. Es esmu loks, bet viņš vai viņa ir būta vai otrādi. Bet vai tiešām Dievs varētu būt tik labs? Jo vai tad mēs arī Bībelē neatrodam tik daudz vārdus par dusmām un sodu un valstiem? Vai tad nav sacīts, ka vārti ir šauri un ka tikai daži pa tiem ieies? Kur tad paliek zobu klabēšana un trīcēšana un pazudināšana un taisnīga tiesa? Kas taču visu šos ļaundarus, kas pret mums nostājušies tiesās. Šādu vārdu Bībelē arī nav mazums. Un vai saprastu, ko ar tiem darīt, mums ir jāsaprot, kā mēs vispār Bībeli esam un saprotam. Jo Bībeles grāmata autori nav kādi automātiski pierakstītāji, kuri kā transā pierakstīja visu, ko viņiem svētais gars teica. Bībele ir svētie raksti tāpēc, ka šie cilvēki aprakstīja savas pieredzes, ar Dievu. Tas bija dažādas pieredzes. Bībeles autori, neviens no viņiem nebija bez grēka, proti visi viņi dzīvoja tajā pašā sašķeltības un pretstata pasaulē kā mēs. Un es uzdrīkstos domāt, ka viņi visi, varbūt tāpēc arī viņi ir Bībeles autori, ka viņi piedzīvoja šos vienotības ar Dievu zipšņus, daži varbūt ilgākus uzliesmojumus, izgaismojumus. Bet tas arī viss. Vien sākoties stāstiem par Jēzu un par pieredzi ar Jēzu, šie zipšņi kļuva garāki, varbūt pat patstāvīgi. Bībele ir šādu zipšņu parādīšanās vēsture. Bet starp zipšņiem turpinājās dzīve parastā. Pretstatu pilnā dzīve, kur pastāv auga un sots, mīla un naids, svētība un vāsts. Dzīve, kurā šķietam viss ir ļoti skaidrs, kas ir kas. Nu, tik skaidrs, piemēram, kā šodien, nezinu, Talibanu kaujiniekiem vai valsts televīzijas skatītājiem Krievijā, kam tiek stācīts, kas notiek Ukrainā. Nu, skaidrs. Bībele ir stāsts par šo spriedzi starp šo skaidrību un šiem zipšņiem, kas atklāja kādu citu skaidrību un patiesību. Kurai iepratī iepriekšējā skaidrība sāk izskatīties pēc māņiem.
Bībele ir stāsts par to, kā šī Dieva gaisma, šie zipšņi, sasniedza nu tādu kā nepārtrauktību, nu tādu kā neatgriezeniskumu, līdz ar Kristus dzīvi, nāvu un augšām celšanos un kristīgās kopienas izveidošanos. Bībele rakstīja cilvēki, kur dzīvoja pasaulē, kurā kari bija vienīgais risinājums konfliktos. Pasaulē, kurā nāvas sods bija pašsaprotamība un bērnu pēršana, gandrīz vai vienīgais audzināšanas līdzeklis. Daudz kas no šīs šādas pasaules atspoguļojas arī Bībeles tekstos, jo Bībele ir grāmata par pieredzi, par dzīves sastapšanos ar Dievu. Tāpēc tajā ir gan stāstīts par Dievu, gan arī par dzīvi. Tādu dzīvi, kāda viņa ir. Un dažkārt šie stāsti savijas. Kaut ko no savas dzīves cilvēks redz Dievā, bet varbūt arī kaut ko no Dieva cenšas īstenot savā dzīvē. Un tā tas notiek gan Bībelē, gan arī tagad mūsu dzīvēs. Mūsu pasauli ir nedaudz citādāk. Dažas vietas tajā vairs nav tādas kā Bībeles autora dzīves laikā. Mēs esam atcēluši nāves sodu. Tiesas sistēmas darbs ir nevis sots vai atriebība, bet tāds kā resocializācijas mēģinājums. Mūsu likumos ir paragrāfi, kas aizliedz vardarbību pret bērniem. Šodien mūsu izpratne par to, kas ir labs un kas ir slikts, nu nav gluži tāda, kāda bija Jēzus laikā un kur nav vecā derībā. Robežas starp labo un ļauno vairs netiek vilktas starp cilvēkiem, tautām, nācijām, rasēm, bet tā iet cauri katram cilvēkam. Jo neviens no mums nav līdz galam labs, neviens nav līdz galam ļauns. Mēs vairs neredzam gluži visas vietas melnbalti, bet daudz un dažādos toņos, un tas ir Dieva darba rezultāts līdz šim brīdim. Tas ir ļoti labi, jo bez Jēzus mēs visu joprojām darītu pa vecam. Taču nekad neiedomāsimies, ka vairs problēma nav. Jo Dieva nodoms tālu pārsniedz jebkurs mūsu joprojām neveiklos mēģinājums izveidot šajā pasaulē kādas vietas, kur cilvēki spēj pieņemt viens otru, dzīvot vismaz kaut kādā saskaņā un mierā. Dieva miers un izlīgums ir neaptverām augstāks par visu, kas šobrīd ietilpst mūsu mīlestības definīcijā. Kādreiz iespējams pārliecība, ka Dievs cilvēkus kādus par kaut ko soda, palīdzēja veidot labāku sabiedrību. Tas citiem lika sapurināties, bet šobrīd šī izpratne taču vairs nepalīdz. Tā attālina cilvēks no Dieva un rada arī bīstams precedents, ka cilvēks savā satiecībā sāk rīkoties līdzīgi tā, kā viņi tic. Droši vien problēma pastāvēs tik ilgi, kamēr mēs uzskatīsim un attiecīgi rīkosimies, ka pretstatu pasaule, šī grēka pasaule, ir vienīgais veids, kā dzīvot. Problēma pastāvēs tik ilgi, kamēr mēs, kas esam tīra mīlestība, šo mīlestību realizēsim tikai slēgtām durvīm, tikai šad un tad. Problēma pastāvēs tik ilgi, līdz mēs ļausim Dieva mīlestībai kļūt par mūsu katra un mūsu kopējo to vadošo, dominējošo enerģiju, to attieksmi, to praksi. Problēma būs tik ilgi, kamēr mēs šķirosim viens otru draugos un ienaidniekos, savējos un svešos, labos un sliktos. No vienas puses tas ir neizbēgami, kamēr mēs dzīvojam šajā pretstatu pasaulē. Taču šo pretstatu pasauli jau kopš tās pašiem sākumiem caurstrāvo un caurvīj citaisība, mīlestības esība. Tā kvalvē pie durvīm, tā nāk, tā uznirst no mūsu dziļumiem šī Dieva valstība. Ļaujot tam, kas veido mūsu būtību, ļaujot šai mīlestībai staroties mūsu pretstatu pasaulē, mūsu pasaule mainās. Tā pārtop, tā pārveidojās, un aiz problēmām mēs sākam saredzēt iespējas. Tāpēc advents, kas rīt sākas, mums atgādina kādu vienkāršu lietu. Advents mums atgādina, ka šajā realitātē ir iespējams sākt staroties mīlestībai,
Jā, no kādas dziļas un nepieejamas vietas. Tieši tāpat kā bērnam ir iespējams piedzimt no cilvēka ķermeniskā dziļuma, tā mīlestībai ir iespējams sākt staroties no cilvēka būtības dziļuma. Tas ir tas, uz ko mēs gaidām. Ne pasīvi, bet aktīvi, līdzdarbīgi. Tas ir tas, kā nākšanu mēs gaidām. Un advents mums saka, tas ir iespējams. Tik droši, tāpat kā viens cilvēks ir iespējams, viens bērns ir iespējams. Un pestīšana notiek. Āmen.